Jau parīt Latvijas basketbolam būs jauns prezidents. Dažus jautājumus abiem kandidātiem uzdevām arī mēs. Es esmu Valdis Voins, Latvijas basketbola savienības prezidenta kandidāts. Valdis Voins, bijis policijas basketbola kluba vadītājs, Latvijas universitātes juridiskās fakultātes pasniedzējs. No 2009. Līdz 2011. Gadam valsts policijas priekšnieks, Rīgas brīvostas policijas priekšnieks. Es esmu Normunds Aizpurs, Latvijas basketbola savienības prezidenta amata kandidāts. Normunds Aizpurs, atvaļināts pulkvežleitnants, strādājis Nacionālajā aizsardzības akadēmijā, Latvijas virsnieku apvienības valdes priekšsēdētājs, Gulbenes sporta skolas direktors. Kas ir pirmā būtiskā lieta, ko jūs izdarīsiet, kļūstot par LBS prezidentu? Pirmā lieta, protams, iepazīties ar visus organizācijas darbību no iekšpuses, jo diezgan nepamatoti uzskatīt, ka kāds no ārpuses varētu saprast visas nianses, kā darbojās un kā to visu varētu uzlabot. Jo viena puse ir redzamā puse un otra puse ir ikdiena, rutīna, tas, kas notiek pašā organizācijas iekšēnē. Es noteikti sasauktu valdes sēdi, lai apspriestu tekošos jautājumus un gūtu ieskatu uz priekšu. Noteikti tas varētu būt jautājums par U19 pasaules čempionātu, kas notiks Latvijā. Kādi būtu pirmie soļi, lai Latvijas basketbola tribīnēs atgrieztos skatītāji? Ļoti svarīgi ir laba līmeņa turnīrs, laba līmeņa pretinieki un, protams, kas ir ļoti svarīgi, ir panākumi. Ja? Panākumi un pozitīvais emocijas skatītājiem. Tāpēc, un, protams, tas vēl ir, visiem kopā ir marketing pasākumi, reklāma, aicinājumi. Manā skatījumā VEFS ir uz pareizā ceļa, bet pa priekšu ir jādabū līmenis, lai varētu spēlēt augstākā līmenī, jo basketbola publika ļoti labi saprot, kādā līmenī mēs spēlējam pašlaik. Ja mēs neuzlabosim līmeni, mēs arī nedabūsim tribīnēs skatītājus. Un VEFam ir noteikti nepieciešama liela nauda, lai varētu spēlēt tādā līmenī kā Eirolīgā. Cik spēļu vienas sezonas laikā vajadzētu aizvadīt jauniešiem? Šajā jautājumā es gribētu tomēr konsultēties vairāk ar jaunatnes treneriem, speciālistiem, bet cik es esmu tagad runājis, ka nav īsti labi, jaunietis vai vēl viņš tāds īsti bērns, ka viņš spēlē pa trīs vecuma grupām tur Latvijas čempionātā, jo galvenais uzdevums tomēr ir jauniešiem pilnveidot sevi. Ja mēs runājam par A grupu, tas varētu būt 40 spēles tādas nopietnas, stipras, un 20 spēles, kur varētu spēlētājs justies brīvā, kur viņam uz viņu nepresētu tik daudz, kad viņš varētu izmēģināt visādus tehniskos elementus, metienus. Tas tā optimāli 60 spēles sezonā.